spiediens. Man tik izmisīgi, tik sāpīgi spiedīgi tevi vajag. Un vēl joprojām tu netici, ka kāds var būt tik izmisis kā es tagad. Mana galva manam prātam kļūst par mazu. Tikai viens cilvēks mani pa īstam dzird. Par maksu. Visam dzīvē ir maksa, cena. Nosprādu savu. Un es izvilkšu visu, kas man ir no maka. Pārdošu labo roku, dvēseli, ko vēlies, tā būs tava. Bet pasaki to, ko man tik izmisīgi, gļēvulīgi vajag. Atver debesis un ļauj tām krist. It kā nekas nemaz nebūtu noticis. Jo man nav spēka atvērt mākoņus tā kā to proti tikai tu. Atplēs vaļā manus kaulus. Ļauj maniem briesmoņiem atklāties, sadedzinu visu, kas nav balts. Netīrumus, pelnus, paini, kas tur sakrājies. Izraidu dusmas tieši no ādas. Un vienalga, ko tas maksās. Tikai lūdzu atklāsu uz draudzības cenu. Man ir vēl divas labas nieras. Par tām es tavu darbu pērku. Šis otrais varētu būt vairāk par manu šobrīdējo emocionālo stāvokli. Vārdi. Man ir kauns. Man ir kauns jūsu priekšā. Kauns par vārdiem, kas plūst caur pirkstiem rīklē iekšā. Kauns, ka jūs varētu paņemt manus vārdus riekšavām, pilnām un rokām, maigām, mānīgi, siltām, sabāst atkal atpakaļ. Man ir kauns par savu nekaunību, jo pašas vārdi man spītē. Tie ielaugas asfaltā traucē miera klusumā. Es esmu kaila jūsu priekšā. Šie vārdi man izģērbi, un es stāvu savā vienkāršībā līdz tie mani dobju izgrebi. Man ir kauns. Ja jebkad esmu atvērusi muti, ļāvas tiem izsprukt, katram uz savu pusi, vienam uz drūvu, vienam uz upi, nē. Pa vienam tiem nav nekas ļauns. Bet tagad jūsu priekšā kailo man māca neprātīgs kauns. Kļūda. Mana visvīļākā lieta laikam ir anotācija. Viegli pielījušas tējas koku plantācijas, tas skaidrais mirklis, kad zini, kas sekos. Redziet, mazi bērni nemēdz slīgt ūdeņos saklos, jo mātes ir blakus. Mātes ar acīm līdzi seko un glābja, kādam kļūst smagi elpot, bet lielie bērni gan slīkst. Mums neviens vairs nesekos līdzi, mums jāseko sev līdzi pašiem. Jāprot peldēt dziļumos mēlieniem plašiem. Liedegā samest slīķu kalns. Sakumā slīkušo lielo bērnu bars mana vismīļākā lieta, laikam ir anotācija. Tā ir ātra mācība pirms īstās mācības. Reiz noslīka tējas krūzē. Un tomēr turpin to dzert vēl un vēl. Jo neviens no kļūdām nemācās ne šajā pasaulē.